kas ir baigi pīpinās tev? Jā. Beidz tu lāger. Kenya Primary School. Shit. Still like the schools. They're all this nothing. Kas notiek ar mašīnu? Viņa nebrauc! Kas notiek? Tas ir vaļas polē! Es kaut ko saspaidīju. Ah! What the fuck? Man parādīja sar... Ok, vienalga. Es tad vajag pakasēšu. Es nezinu, kā krūms varbūt spēcīgāks par zīmi. What the fuck? Es iedreizu uz krūmām, viņš man... Saja bāli. Ej, nāku viņu. Nu nē, nu kā... Fuck off. Vajadzēja vienkārši spiest F1. Nočikrēja tik daudz laika. Nesmīnē. Salošu pa ķobu. Papisā. Viņš tam labi paķis, jā. Nu vien! Nu labi. Pagai, ko? Es tik nevaru nobraukt veselu fucking... Nice. Viena ceturtā daļa man jānobrauc 30 sekundēs. Davai. Es esmu piekto ātrumu visu. What the fuck? Es elektrības stabu nostriec. Daiguma galā, ne? Skaties. O? Es mēģināju uz ātrojas, bro. Varbūt vēl var. Nevar man neizdevās, ak! Fuck off. Mēs pēdējie. Laikam. Okay. Bet leaderboardā būšu. Tur bija 8 cilvēki, un es biju tikai sestais. Feels good, man.